Piektdienas rīta kafija Nordejā ir kā maza svētki, jo brokastojam visa komanda kopā. Katrs ir parūpējies nevien par sevi, bet arī par kolēģiem. Tāpat kā nav divu vienādu klientu, nav arī vienādu darba dienu. Turklāt zinu, ka ar sarežģītākajiem jautājumiem vienmēr varēšu vērsties pie sava tiešā vadītāja. Ikdienā uzturam pozitīvu un draudzīgu darbu vidi. Viens no priekšnoteikumiem sasveicinoties vienmēr sakām čau! Līdzās ikdienas darba pienākumiem varu iesaistīties arī citās interesantās aktivitātēs, piemēram, Nordejā draugu grupās. Tā ir iespēja palīdzēt tiem, kam tas ir patiešām nepieciešams. Mani sauc Linda, un Nordejā ir mana darba vieta jau 4 gadus. Vai vēlies, lai tā kļūst arī par tavējo?